Vispirms kolosālākais labvakar! Latviju debesu enerģijas sistēmas krustojas šeit! Un par to jāpateicas ne tikai debesu sistēmām, bet arī mūsu Latviju dzinģes radītājam, veidotājam, stiprinātājam, cīnītājam Raimondam Paulam! Lūdzu! Un ļoti labi, Raimonds Pauls zina savu vietu pie klavieriem! Tā, maestro, tā! Vispirms pateiksim, kas tas pa gabalu, maestro! Pasaules klases dziesma, deja, valsis, pirmo reizi Latvijas brīvvalstī, trīs fronči! Lūdzu, maestro! Paldies! Un ir kāds liepiņš! Jā, nu, tā, starp citu!